Labvakar, RTV kanālā ziņu dienesti jau trešās rīkotās debates Latvija testē pašvaldības, un šovakar kārta Daugavpilī. Uz Daugavpils domi pretendē 10 sarakstu pārstāvi, taču daļa no viņiem ierasties nespēja, negrib vai iespējams baidās no kompetences pārbaudes par to, kāda tad īsti ir darbs pašvaldībā un kas ir jāzina, lai spētu veikt savus pienākumus. Bet visiem drosmīgajiem, kur šovakar ieradušies, labvakar! Lai saprastu, kā notiek šīs debates, kā mums gāja iepriekšējās diskusijās, ielūkosimies pagājušajos raidījumos, kuros diskutēja Bauskas novada un Cēsu novada politiķi. Un tagad pildspalvas noliekam, varat vēlreiz pārskatīt savas atbildes, bet no jau labot vairs neko nevar. Nosaka prioritā remontējamos valsts nozīmes ceļu posus. Es noteikti atbildēšu, ka pašvaldības informatīvajā izdevumā nedrīkst publicēt domas priekšsēdētājas sleju. Kurš ir pareizais, jūsuprāt? Vai pareizie? Visi trīs. Visi? Jūsu programmā ir minēts, ka jūs sasniegsiet cilvēku mobilitātes rādītājus, kas ir augstāki nekā novadā Latvijā un Eiropā. Un programmā viņš ir iekļauts kā strateģiskais ilgtermiņa mērķis, ko mēs tā kā redzam jau ne tikai šajā sasaukumā strādāt uz to, bet sasniegt 10 gadu periodā. Nacionālās apvainojumības pārvaldītie novadi tiek ir iesaistīti dažādos infrastruktūras būvniecības skandālos. Krimināla procesa par Bauskas sporta halas būvniecības sadardzinājumu. Krimināla procesa par autoceļu Rundāles Vitene. Nu, pirmkārt, man nav informācijas par šādiem kriminālu procesiem. Jo daba ir izdarījusi savu pakalpojumu. Tad ir savairojušies mazie plēsēji, kuri ir gan sarkanajā grāmatā, gan ārpus tās. Kā jūs risināsiet šo problēmu ar sarkanās grāmatas pārstāvu, teiksim, Ūdra kungu? Par kuru tieši problēma ir jautājums? Par to, ka nav zivis, ko noķert, vai par to, ka Ūdra ir par būtībā daudz vai par maz? Trešajā. Skairs kriminālu izmeklēšanu. Un šovakar Daugavpils. Otrā lielākā Latvijas pilsēta. Daugavpilī dzīvo vairāk nekā 90 tūkstoši iedzīvotāju. Vai lielāks iedzīvotāju skaits Daugavpilī ir bijis pirms 100 gadiem un pirms 30 gadiem? Šogad par varu Daugavpilī cīnās 154 kandidāti no 10 sarakstiem. Un tagad iepazīsimies ar tiem, kuri vēlas nokļūt Daugavpils politiskajā vadībā. Kā jau ierasts, uzreiz iepazīstoties, jums ir iespēja 30 sekundžu laikā pateikt savu galveno solījumu, ko jūs solāt Daugavpils vēlētājiem, ko jūs apņematies izdarīt turpmāko 4 gadu laikā strādājot pašvaldībā. Atbilstoši izlozētajiem sarakstu numuriem uz Daugavpils domu pretendē Saskaņa Sociāldemokrātiskā partija un tās mēra kandidāts Andrejs Elksniņš. Labvakar, ko jūs solāt vēlētājiem? Labvakar. Mēs solam atgriezt mūsu iedzīvotājiem mūsu pilsētu. Mēs solam kāpināt iedzīvotāju iesaisti visu svarīgu pilsētas attīstībai jautājumu apspriešanā. Mēs solam stiprināt iedzīvotājus, stiprināt demokrātiju un to iesaisti ikviena pilsētai nozīmīga attīstības jautājuma virzībā. Paldies jums. Partija, mūsu partija un tās mēra kandidāts Igors Prelātovs. Kāds Labvakar. Ir jūsu solījums? Mūsu solījums un mūsu komandas solījums saglabāt zemus tarifus uz komunāliem pakalpojumiem, jo tā ir iespēja ekonomēt līdzekļus iedzīvotājiem, tai skaitā arī uzņēmēja darbība, arī mūsu pašvaldībā, jo tie līdzekļi varētu būt izmantoti mūsu pilsētas attīstībā. Un mūsu komandā apsolā radīt un palīdzēt uzņēmējdarbības, radīt jaunas darba vietas. Paldies! Nākamie, kas pretendē uz Daugavpils domi, Zaļo un Zemnieku savienība. Šī politiskā spēka domas priekšsēdētāja amata kandidāts Arvīds Baršēvskis. Labvakar! Labvakar! Zaļo un Zemnieku savienība saraksts numur 3. Mēs solām strādāt tā, lai Daugavpils būtu saliedēta, lai beidzot beigtos domē nebeidzamie skandāli, lai Daugavpilī veidotos labvēlīga investīcijām vide, lai ienāktu investori, lai rastos darba vietas, lai pilsētā dzīve kļūtu labāka, lai vide būtu sakoptāka un, protams, lai Daugavpils kļūtu arvien zaļāka.
Latgales partija un Latvijas attīstībai. Šī apvienotā sarakstā mēra amata kandidāts ir Jānis Lāčplēsis no Latgales partijas, taču viņš strādājot, esot aizņemts un tādēļ uz debatēm deleģējis Latvijas attīstībai pārstāvi Igor Aleksejevu. Labvakar, ko jūs solāt? Labvakar. Protams, ka mums ir lieli un ambiciozi plāni un mērķi, kurus mēs noteikti realizēsim, bet ja izvēlās vienu galveno solījumu, mūsu skatījumā ir nepieņemami pārāk garas rindas pie bērnu zobārstiem. Līdz ar to mēs solam, ka pirmām kārtām mēs tās likvidēsim vai vismaz samazināsim, tad ķersimies arī nākamajām lietām. Paldies! Paldies! Viens tiešām praktisks solījums. Mēs aicinājām visu sarakstu pārstāvis šovakar piedalīties debatēs, tostarp arī Kristīgi demokrātiskās savienības pārstāvi, kuras viens no līderiem ir Rihards Eigims. Viņš atteica, ka esot daudz darba, gan jāpiebilst, ka Eigimkums arī iepriekš ir izvairījies no publiskām debatēm latviešu valodā. Vēl uz Daugavpils domi pretendē politiskā partija Alternatīve, un tās mēra kandidāts ir Aleksandrs Mirskis. Te gāja vēl jautrāk, partijas pārstāvis sacīja, ka būšot noteikti. Tad Mirska kungs atbildēja RTV ziņu dienestam, ka tomēr nebūšot, to īsti neargumentējot. Pagāja laiks, partijas pārstāvi atkal solīja, ka Mirska kungs tomēr ieradīšoties uz debatēm un beigās tomēr neieradās. Tādēļ arī šī partija ir palaidusi garām iespēju pārliecināt vēlētājus par to, ko viņi vēlas izdarīt Daugavpils domē. Vēl viena partija, kur pretendē uz Daugavpils domi, ir Latvijas Krievu savienība, un arī šī politiskā spēka pārstāvji ierasties negribēja, sakot, ka vienkārši netiekot. Un kā ziņdienas cilvēki bieži vien mēdz teikt, tad neoficiāla informācija liecina, ka iespējams nepietika drosmes runāt latviešu valodā un arī atbildēt uz testa jautājumiem, kuros jāpārliecina par savu kompetenci par to, kā tad vispār pašvaldība darbojas. Centrālajā vēlēšana komisijā savu sarakstu uz Daugavpils domu iesniegusi arī jaunā Saskaņa. Šai partijai sākotnēji nebija skaidrs, kurš tad īsti ir mēra amata pretendents. Tad tomēr tika atrasts Aleksandrs Iļins. Viņš pavēstīja, ka nevarot paņemt brīvu dienu un ka viņš vēloties filmēties tikai tiešraides debatēs. Tad šī partija piedāvāja savu otro numuru, bet arī viņam radās kādi citi svarīgi darāmi darbi. Lūk, šādi politiķi pretendē uz varu Daugavpils domē. Bet šovakar studijā ir jaunās konservatīvās partijas pārstāve. Tās mēra amata kandidāts ir Sergejs Blagoveščenskis, kurš nevarot atrauties no saviem pašreizējā darba vienākumiem, bet ir deleģējis Intu Ruskuli. Labvakar! Ko jūs solāt? Jaunā konservatīvā partija Daugavpilī vēlās investēt lielus naudas līdzekļus. Un līdz ar to, lai tos naudas līdzekļus investēt, ir nepieciešami visaptveroši pilsētas attīstību un caurskatītīgi šo līdzekļu izlietošanu, kas līdz šim tāds nav bijis, un līdz ar to jaunā konservatīvā partija grib uzsvaru likt uz caurspīdību, labu pārvaldību un kvalitatīvu projektu realizāciju. Paldies jums! Un vēl Daugavpils novada partija un Pēters Dzalbe. Laiks jūsu solījumam. Labvakar! Daugavpils novada partija saprot, ka pašvaldību vēlēšanas pirmām kārtām aizskar cilvēku. Tāpēc es apsolu, ka visi lēmumi, kuri tiks pieņemti par labu cilvēkiem, kuri dzīvo Daugavpilī. Tas skar gan teritoriju labiekārtošanu, gan dzīvojamo māju sakārtošanu, gan arī vidi, kurā mēs visi dzīvojam un kopīgi strādājam. Tātad dzirdējām galvenos solījumus. Nu, vēlētāji, mēģiniet tos paturēt prātā, lai varat pārbaudīt, vai tiem, kur iekļūst domē, izdosies īstenot to, ko viņi ir solījuši. Mēs dzirdējām solījumus gan par to, ka pilsēta atgrieztām tās iedzīvotājiem, gan pazemināt komunālo maksājumu tarifus, kā arī samazināt rindas pie bērnu zobārstiem, kas bija šķiet viens no precīzākajiem un tādiem izmērāmākajiem solījumiem, kādus politiķi ir snieguši jau uzreiz iepazīstoties, kā arī vide un solījumi investēt Daugavpilī no partijas puses. Bet tagad pāriesim pie mūsu tematiem, uz kuriem politiķiem būs jāsniedz atbildes. Un pirmais ir korupcija, nesaimnieciskums, līdzekļu izlietošanas caurspīdīgums un tamlīdzīgas lietas. RTV ziņu dienas sadarbībā ar Valsts kontroli un korupcijas novēršanas apkarošanas biroju apkopoja informāciju par visām Latvijas pašvaldībām, kurām jāpiedalās šajās debatēs, un arī par Daugavpili. Pēdējo 3 gadu laikā KNAB pabeidzis izmeklēšanu divās krimināllietās Daugavpilī. Tās nodotas vajāšanā 2019. Gada decembrī, abas saistītas ar bijušo Daugavpils mēru Rihardu Eigimu.
Vienā no šīm lietām viņš apsūdzēts par vismaz 10 000 eiro kukuļa pieprasīšanu no kāda privāta uzņēmēja, lai viņa uzņēmums tiktu atzīts par uzvarētāju Daugavpils pilsētas iepirkumā un ar šo uzņēmumu pašvaldību noslēgt līgumu. Otra lieta ir par neatļautu patronu glabāšanu. Abas lietas joprojām atrodas izskatīšanā tiesā. Nepilnības pašvaldības darbā konstatējusi arī valsts kontrole. Piemēram, pirms pāris gadiem veiktajā revīzijā par pašvaldības kontrolē un pārvaldībā esošu ēku atbilstību drošuma prasībām. Jāatzīst, ka Daugavpils pašvaldībai ar caurspīdīga darba ieviešanu īsti nav vedies arī iepriekš. Kā RTV ziņām atzinušie vairāk aptaujātie eksperti, Daugavpils dzīvojot citā realitātē, citā izpratnē par godprātīgu darbu un politiku. Mums ir 6 politisko spēku pārstāvi studijā, un man ir 6 kartiņas ar numuriem. Tagad izlozēsim pirmos 2, kuriem būs iespēja atbildēt uz jautājumu par korupciju, par saimniecisku līdzekļu izlietojumu, par caurspīdīgumu domas darbā. Ko jūs apsolāties izdarīt, ko jūsu partija apņems izdarīt, tiekot pie varas Daugavpilī, lai turpmāk valsts kontrolēji, kur nu vēl korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam, nebūtu pārmetumi Daugavpils domei. Tātad izvelkam vienu no kartiņām. Numurs 6, Dzelbas kungs, ko jūs darīsiet, lai Daugavpils doma turpmāk neizpelnīto šādus pārmetumus no knabu un valsts kontroles? Pirmām kārtām mēs veiksim cilvēku maiņu, kuri šobrīd strādā centralizētā iepirkuma komisijā, jo mēs uzskatām, ka tieši centralizētā iepirkuma komisija ir tas pamats, kurā sākas necaurspīdīgumi pašvaldības realizētajos projektos, lai arī tālāk neturpinātos situācija, kad būvnieki un projektētāji diktē noteikumus pašvaldībai, kādā veidā tiks realizēts tas vai cits projekts. Un, protams, ka valsts kontroles pārmetums par nesaimniecisko attieksmi pret saviem īpašumiem vairāk kārt ir saistīts ar to, ka tiešām šobrīd pašvaldībā ir ļoti vāja kontrole par īpašumu pārvaldīšanu, ļoti vāja kontrole par iepirkumiem un kā rezultātā mēs redzam gan dažu politiķu centienus būt iesaistītiem koruptīvās darbībās, kā arī citu politiķu atbildību. Kur jūs ņemsiet tos cilvēkus, kas tagad nāks un strādās pareizi? Šobrīd pašvaldībā ir ļoti daudz jaunu izglītotu cilvēku, kuri ir gatavi ar atdevi strādāt pilsētas labā nevis konkrēto projektēšanas organizāciju un būvniecības organizāciju labā. Tāpēc pirmais un pamatīgākais darbs, ko mēs solam izdarīt, tie ir godīgi konkursi uz vakantajām darba vietām, lai tiešām profesionāli atnāk un strādā profesionāli darbu. Paldies jums. Tūdaļ izlozēsim vēl vienu kartiņu, kurai būs jāatbild par korupciju, caurspīdīgumu un saimnieciskumu no atlikušajām kartītēm. Izvēlkam vienu. Pirmais numurs. Elksniņa kungs, ko jūs darīsiet? Mums tiešām ir liela pieredze pēdējo 4 gadu laikā atklājot dažādas schēmas Daugavpils pilsētas dome un ne tīpaši tās kapitāla sabiedrībās. Tieši atklājot privāto OIK siltumpiegādātāju darbību Daugavpils siltumtīklos, katru reizi Daugavpils pilsētas domē notiek apvērsums. 4 gadu laikā ir mainījušies domes priekšsēdētāji, kuri katru reizi stādīja jautājumu par savu siltumtīklu attīstību pašvaldību interesēs bez privātiem siltumpiegādātājiem. Otrais piemērs, izņemot šos korupcijas gadījumus, ir dzīvokļu komunālā saimniecības uzņēmums, par kuru attiecībā uz doto brīdi ir uzsākti vairāki krimināli procesi par gan līdzekļu pašvaldības līdzekļu izkrāpšanu iepirkumos attiecībā uz autotransporta iepirkumiem, gan attiecībā uz fiktīvām vienošanām būvniecības līgumos, gan cita veida iepirkuma procedūrās. Kā jums izdevās atklāt? Jums kā Elksniņa kungam, jums kā partijai, kā jūs atklājāt? Tieši tā Elksniņa kungam un komandai pārbaudot dokumentāciju, pārbaudot iepirkuma procedūras, vētot, cik lielā mērā tās ir notikušas tiesiski un likumīgi. Diemžēl šis laiks ir parādījis, ka atsevišķiem politikiem, kuri, diemžēl, šodien neierodas uz šo publisko diskusiju, tas ir pieņemams un viņi to arī grasās turpināt. Paldies jums par atbildi.
Nākamās kartītes būs nākamajiem jautājumiem, nākamajām tēmām. Vēl četri politiskie spēki nepaguva atbildēt. Šajā raidījuma daļā tas pagaidām viss. Tagad ļausim politiķiem mazliet atvilkt elpu, jo nākamā raidījuma daļa visiem pārējiem ir izrādījusies iespējams smagākā, kurā būs tests ar konkrētiem jautājumiem par pašvaldības darbu, par kompetenci, par likumu zināšanām, par lietām, kuras būtu jāzina cilvēkam, kurš pretendē vadīt otrās lielākās pilsētas domi. Tagad neliela pauze un tiekamies pēc īsa brīža. Labvakar! Turpinām RTV priekšvēlēšanu debates, kas tapuši sadarbībā ar Nacionālo elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomi un portālu TVNet un šovakar kārta Daugavpilī. Nu, vismaz tiem politiķiem, kuriem pietika drosmes un atbildības pret saviem vēlētājiem, ierasties studijā un atbildēt uz jautājumiem. Tagad laiks, iespējams, smagākajai raidījuma daļai testa jautājumiem. Katrs no kandidātiem saņems vienādus jautājumus, jums visiem būs vienādi jautājumi, seši jautājumi ar atbilžu variantiem, kā testā, un jums būs 3 minūtes laika, lai sniegtu atbildes, lai izvēlētos pareizo atbildi. To jāatzīmē apvelkot uz savas lapas, un pēc tam noskaidrosim, ko katrs no jums būs atzīmējis kā pareizās atbildes, un redzēsim, kā jums būs klājies ar šo daļu. Visiem kandidātiem priekšā ir lapas ar vienādiem testa jautājumiem. Jūs rīcībā 3 minūtes, lai izvēlētos pareizās atbildes. Sākam! Savukārt, kamēr politiķi meklē pareizās atbildes uz testa jautājumiem, jums skatītāji ir iespēja jau laicīgi iepazīties, kādi tad ir jautājumi un kuras ir pareizās atbildes. Debašu dalībniekiem par Daugavpili jāatbild uz 6 jautājumiem par pašvaldību līkumiem, vietējiem uzņēmumiem un ar satiksmi saistītiem jautājumiem. Pirmais jautājums skan sekojoši. Daugavpilī kopā ar jauno augšu Daugavas novadu būs jāizstrādā kopīgas sadarbības institūcijas atkritumu apsaimniekošanā. Cik ilgi aizņem brauciens ar auto no Daugavpils domas līdz tuvākajam atkritumu poligonam Cinīši Demenes pagastā? Apmēram 20 minūtes, apmēram 40 minūtes, 1,5 stundas. Pareizā atbilde – līdz tuvākajam poligonam ar automašīnu jābrauc 20 minūtes. Iespējams, šis būs vieglākais jautājums politiķiem, kur dzīvo šajā novadā un gan jau, ka pārvietojas visbiežāk ar automašīnu. Otrais jautājums par pilsētu Grīva, kas līdz 1953. Gadam bija neatkarīga, tagad tā vairs nebūs. Taču jautājums par vizuālo identitāti. Topošajā Latvijas vēsturisko zemju likumā Grīva, tagad kā Daugavpils pilsētas daļa, iezīmēta Sēlijā, kamēr pārējā Daugavpils teritorija – Latgalē. Kāds dzīvnieks redzams vēsturiskajā Grīvas pilsētas ģerbonī? Lauva, Alnis vai Vilks? Vēsturiskajā Grīvas pilsētas ģerbonī ir lielākais dzīvnieks no piedāvātajiem – Alnis. Trešais jautājums saistīts ar likumu zināšanu. Tādu likumu, kas vistiešākajā veidā skar darbu pašvaldībām, tātad deputātu kandidātiem un īpaši jau mēra amata kandidātiem, šis jautājums ir jāzina. Jautājums, ko šobrīd lasa politiķi, skan šādi. 2019. Gada janvārī Daugavpils domi no atlaišanas šķīra vien pāris dienas. Atsaucoties uz pašreizējo likumu par pašvaldībām, kas no šī neatbilst patiesībai? Ja Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs ir atlaidis domas priekšsēdētāju, viņu vairs nevar atkārtoti ievēlēt par šā sasaukuma domas priekšsēdētāju.
Saima var atlaist domi, ja 2 mēnešu laikā pēc attiecīgo amatpersonu vai institūciju atkāpšanās nav ievēlējusi domas priekšsēdētāju. Doma tiek atlaista ar likumu, kura projektu Saimā iesniedz Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs. Ņemot vērā pašreizējo likumu par pašvaldībām, tad patiesībai neatbilst tas, ka doma tiek atlaista ar likumu, kura projektu Saimai iesniedz Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs. Nākamais jautājums skar mediju neatkarību, un arī šis ir būtisks temats, kas jāzina pretendentiem uz vietu domē. Pērn izmaiņas sekoja arī pašvaldības masu informācijas līdzekļu likumos. Pagājušā gada nogalē Saime grozīja likumu par presi un citiem informācijas līdzekļiem, nosakot, ka pašvaldības nedibina un neizdod masu informācijas līdzekļus. Daugavpils un Ilūksnes novads pagājušo gadu pārdeva savas uzņēmuma laikraksta Latgales laiks kapitāla daļas. Cik procentu kapitāla daļu joprojām pieder Daugavpils domēji? 25%, 49% vai 100%. Daugavpils domē vēl joprojām pieder 1/4 daļa no visām laikraksta kapitāla daļām. Jāatzīst, ka Daugavpilī mediju neatkarības jautājums ir visai sarežģīts un līdz galam neatrisināts. Pirmspēdējā jautājumā kandidātiem jāatbild par darba devējiem vietvarā. Ar darba devējiem pašvaldībām ir jāstrādā, ir jāveicina sadarbība, lai kopā mazinātu bezdarba līmeni, kas Daugavpilī ir sāpīgs temats. Kurš uzņēmums 2019. Gadā bija lielākais darba devējs Daugavpilī? Daugavpils reģionālā slimnīca, Latvijas dzelzceļš vai Daugavpils lokomotīvju remonta rūpnīca? Pareizā atbilde ir Latgales lielākā medicīnas iestāde Daugavpils reģionālā slimnīca. Te kandidāti varētu paklupt, ja nezina, jo šķietami pareizāka atbilde ir rūpnīca. Sastais jautājums skan sakojoši. Jaunai Daugavpils domei būs jārisina kompensācija jautājums pie ceļu pārvaldes dzīvojošajiem. Kurš no konkrētajiem apgalvojumiem ir nepatiesis? Ceļa pārvada kopējās izmaksas ir 13,5 miljoni eiro, un vairāk nekā pusi no šīs summas veido Eiropas kohēzijas fonda līdzfinansējums. Ceļa pārvadu nodošana eksploatācijā nozīmīgi iekavējās, jo ilgi nebija sakārtota tehniskā dokumentācija. Daugavpils pašvaldības pasūtītajās ekspertīzēs vairumam māju tika atklāts gaisa piesārņojums un paaugstināts trokšņa līmenis. Nepatiesa apgalvojums ir pēdējais. Pašvaldības pasūtītajās ekspertīzēs vairumam māju tika atklāts gaisa piesārņojums un paaugstināts trokšņa līmenis. Esam noskaidrojuši atbildes uz jautājumiem, bet kā būs veicies deputātu kandidātiem? Laiks ir galā un tūdaļ noskaidrosim, kādas tad ir politiķu sniegtās atbildes uz testa jautājumiem. Vēl brīdināšu, ka nepareizas atbildes gadījumā studijā atskanēs nepatīkama skaņa. Skatītāji, ja uzzināja, kuras atbildes ir pareizās, jūs esat atzīmējuši savās lapās tās atbildes, kuras jūs uzskatāt par pareizām. Tā kā tagad laiks sniegt atbildes un šoreiz sāksim ar Baršēvska kungu. Jūs varat saukt jautājuma numuru un kuru atbildi jūs izvēlējāties. Tātad pirmais jautājums A. 20 minūšu brauciens. Tālāk. Otrais jautājums Alnis. Turpinām. Trešais jautājums A laikam. Aha. Ceturtajā jautājumā Sledris. Par kapitāla daļām. 25. Turpinām. Nu, es lieku Latvijas dzelzceļš 19. Gadā varēja būt pašlaik noteikti. Nē. Un visbeidzot nepareizā atbilde pie kompensācijām? Nu, laikam, ka B. Nepareizi. Paldies par jūsu atbildēm. Nākamais ir Prelāto kungs, kurš ziņo, ko sarakstīs lapiņās. Tad līdz... Cīnīši Demenes pagastā ir 20 minūtes. Otrais jautājums B atbilde Alnis. Jā. Trešais jautājums ir B. Ceturtais jautājums. Ceturtais ir A 25%. Piektais līdzīgi kā Baršēvska kungs arī B, bet arī varētu būt A atbilde. Un visbeidzot, sestais jautājums, kur atbildi jūs atzīmējāt? C.
Elksniņa kungs, jūsu atbildes? Cīnīši A 20 minūtes. Grīva Vilks C. Trešais A. Ceturtais 25% A. Piektais Daugavpils reģionālā slimnīca A. Sestais C. Paldies jums. Dzelbes kungs, jūsu atbildes? Līdz cīnīšiem ir 20 minūtes. Grīvas simbols ir alnis. Domi var atlaist A. Kas neatbilst? Kas neatbilst likumam? Pašvaldībai Latgales laikā pieder 25%. Lielākais darba devējs diemžēl vairs nav, bet kādreiz ir bijis Latvijas dzelzceļš. To jūs atzīmējāt, ja? Jā. Būvējot pārvadu C. Paldies par jūsu atbildēm, Ruskulis kundze, ko jūs atzīmējāt? Tātad pirmais ir A, otrais B, trešais C, B, ceturtais A, piektais B un sestais B. Un visbeidzot, Aleksejev kungs, jūs atbildes? Pirmais jautājums A, otrais jautājums B, trešais jautājums C, ceturtais jautājums A, piektais jautājums B, mēs tad līdzīgi esam maldināti, un sestais jautājums, es kāpēc ir A. Paldies jums par atbildēm, jāatzīst, ka cilvēki, kuri pretendē uz Daugavpils domi, patiešām zina, cik tālu ir jābrauc no domes līdz tuvākajam atkritumu poligonām, ņemot vērā to, cik būtiski ir atkritumu apsaimniekošana pašvaldības funkcijās. Tas ir būtiski. Grīvas pilsētas ģerboni lielākā daļa pārzina. Un savukārt likumā par pašvaldībām mums bija diezgan daudz kļūdu, bet toties visi pārzina, cik daļu Daugavpils domē ir palicis laikrakstā. Latgales laiks, tādi mums šodien testa rezultāti, bet mūsu redījums turpinās un mēs ķeramies klāt nākamajam tematam, uz kuru atkal izlozēsim nākamos runātājus, kuras sniegs savu atbildi, savas partijas redzējumu un vīziju par to, kā tad šīs problēmas risināt. Nepatīkama problēma gan Daugavpilī, gan arī visā Latgales reģionā ir bezdarbs. Šis reģions gadu desmitus ir vadībā šajā jomā, un Daugavpilī pašvaldību vadītāji nav tikuši galā ar šo problēmu arī iepriekš. Kādēļ un vai jaunajiem politiskajiem spēkiem vai jaunajiem kandidātiem vai nākamā sasaukuma deputātiem ir kāds risinājums? RTV ziņdienas sadarbībā ar Nodarbinātības valsts aģentūru apkopoja datus par bezdarba līmeni Daugavpilī. Pēdējo pāris gadu laikā bezdarba līmenis ir kāpis par gandrīz 2%, kas ir salīdzinoši strauji kāpums un šobrīd sasniedzis jau gandrīz 10%. Jo tradicionāli lielākā daļa pašreizējo bezdarbnieku 53% ir sievietes un 44% bezdarbnieku ir vecāki par 50 gadiem. Lielākā bezdarbnieku grupa ir cilvēki ar profesionālo izglītību, tādu ir 47%, taču salīdzinoši daudz ir arī bezdarbnieku ar augstāko izglītību, vairāk nekā 17%. Bez darba pirmo pusgadu ir 2 no 5 bezdarbniekiem, un vienlaikus jānorada, ka salīdzinoši daudz ir tādu, kuri darbu neatrod jau ilgstoši. Katrs ceturtais ir bez darba jau līdz 3 gadiem. Vai nākamie Daugavpils domas deputāti varētu lauzt šo tradīciju, mainīt šo tendenci, atrisināt bezdarba problēmas Daugavpilī? Tagad izlozēsim nākamos 2 politiskos spēkus, kur izstāstīs par to, kāds tad ir jūsu redzējums, kādi ir jūsu konkrēti reāli risinājumi par to, kā samazināt bezdarbu Daugavpilī. Numur 3. Jā, liels paldies par šo jautājumu. Zaļo un zemnieku savienība noteikti redz risinājumus, taču šo problēmu pasaulē nekur neviens nav atrisinājis līdz šim. Bet Latvijā citur iet labāk. Iet labāk, tieši tā. Un Daugavpilī noteikti vajag daudz labāku investīcijām vidi, rūpniecisko zonu attīstību, lai varētu nākt iekšā uzņēmumi un tā tālāk. Pie tam nākt iekšā zinātņu ietilpīgie uzņēmumi, kur būs arī lielāks atalgojums.
Tas ir viennozīmīgi. Otrs, Daugavpils līdz šim, manuprāt, ļoti nepilnīgi izmantoja iespējas piesaistīt gan struktūra fondu, gan jo īpaši dažādu Eiropas programmu, kuras neadministrēja Latvija, bet, teiksim, centralizēt Eiropā šīs programmas, tāpēc es noteikti stiprinātu attīstības departamentu un paredzētu lielāku finansējumu projektu rakstīšanai, projektu kvalificētu rakstītāju piesaistītājiem. Bet ja gandrīz puse bezdarbnieku ir ar profesionālo izglītību, tad kam šīs augsti zināšanu ietilpīgās darba vietas? Augsti zināšanu ietilpīgās darba vietas, tas būs pirmkārt lielāks atalgojums, cilvēki mazāk brauks no projām. Otrs ir pārkvalificēšanās iespējas, programmas, kas arī nav pietiekami izmantotas Daugavpilī. Paldies jums un izlozēsim vēl vienu no atlikušajām kartiņām, kurš varēs sniegt savu redzējumu par bezdarba jautājumiem. Lūdzu. Jā, Daugavpilī tiešām mums šī problēma zinām, tieši tāpēc mēs savā programmā esam ļoti lielu uzmanību un uzsvaru esam likuši uz šo problēmu, jo šodien ir tas laiks, kad rīkoties, lai mēs varētu šo problēmu izkaust arī turpmākajos 5, 10, 15, 20 gados. Tāpēc mums ir nepieciešami lieli investīciju projekti, mums ir nepieciešami sakārtot to vidi priekš tā, lai varētu ārvalstu investori nākt iekšā, viņam ir jāsagatavo tas mājasdarbs, ir jāsagatavo rūpnieciskās zonas, ir jāattīsta ambiciozi projekti, kā Altops ir jāvirzās lidostas būvniecība, lai mēs varētu konkurēt uz Eiropas otro lielāku pilsētu fonu, lai mēs būtu tiešām modernā Eiropas pilsēta, un lai nebūtu tā, ka iepriekšējā jautājumā jūs runājat, ka daudziem liekas, ka varbūt uz Daugavpili ir jābrauc ar pasi, ka tā nav Latvijas daļa. Tieši šīs iemeslas dēļ mēs esam pie savas programmas esam piestrādājuši un lielu uzsvaru likšu uz lielajiem ambicioziem projektiem. Cik lielus investīciju projektus ir iespējams 4 gadu laikā īstenot? Patiesībā ir jāsāk ar attīstības vīzijas deklarēšanu, ir jāsaprot, ko mēs īsti gribam attīstīt, kādā virzienā. Vīzija arī iepriekš diezgan daudz ir bijis. Es pilnībā piekrītu, kur tika arī mainīta diezgan bieži, tāpēc ir jāsāk ar to, bet 4 gados mēs esam jau iesākuši darbu pie liela pamatakmeņa, kas ir Altops, tas ir rūpnieciskos, tas tāds, jauno tehnoloģiju attīstības parks, kuram blakus arī būs lidostas projekts. Mēs esam ieviesuši speciālu Latgales ekonomisko zonu. Mēs attīstam rūpnieciskās zonas, kas mums ir vēsturiski ļoti labi integrētas, un tā ir tā priekšrocība, kas mums ir. Mums ir ļoti zaļa pilsēta un vēsturiski integrētas rūpnieciskās zonas. Paldies jums par atbildi. Mēs turpināsim ar nākamajiem jautājumiem. Mums vēl ir palikušas divas kartītes, vēl divu politisko spēku pārstāvi nav paspējuši paust savu viedokli. Viņiem būs cits temats, cits jautājums, bet rūpes par to, kāds ir novada pilsētas pašvaldības tēls, arī ietilpst pašvaldības funkcijās. Un sadarbībā ar portālu TVNet esam apkopojuši visas Latvijas iedzīvotāju viedokli par to, kāda ir Daugavpils. Ko pārējie Latvijas iedzīvotāji domā par Daugavpili. Par pašu daugavpilošu viedokli, to mēs uzzināsim mirkli vēlāk, bet tagad par visas Latvijas iedzīvotāju viedokli par Daugavpili. Un jāatzīst, ka citviet Latvijā cilvēki ir ārkārtīgi kritiski par Daugavpili. Gandrīz puse ir norādījuši, ka šeit ir pilnīgi citādāka vide nekā citur Latvijā. 37% atzinuši, ka Daugavpilī ir negatīva politiskā vide. Un tikai 5% ir piekrituši apgalvojumam, ka tā ir uz attīstību vērsta pašvaldība. Tikai 4% šķiet, ka tā ir vizuāli pievilcīga Daugavpils. Un tikpat lielam skaitam cilvēku Daugavpils asociējas ar kulturālu vidi. Tas ir viens no 25 aptaujātajiem. Un tikai nedaudz vairāk kā 1% aptaujas dalībnieku Daugavpili uzskata par saistošu uzņēmēju darbībai. Tāds lūk ir Latvijas iedzīvotāju viedoklis par pilsētu, uz kuras domi jūs pretendējat. Mums ir atlikušas divas kartītes, līdz ar to izvēlamies vienu no atlikušajiem politiskajiem spēkiem. Lūdzu, Prelātava kungs, kā jūs uzlabosiet Daugavpils tēlu visas Latvijas iedzīvotāju acīs, tā lai iespējams cilvēki tiešām gribētu braukt dzīvot un strādāt uz Daugavpili? Nu, jārunāt par attīstību un uzņēmējdarbību, kam ar citi sola, mēs arī daram. Par šo 4 gadu posmu mums izdevās pārbūvēt vairākas degradētas teritorijas. Tas ir Kryžu mikrorajons, Čeripovas mikrorajons, Kimikju mikrorajons, Zemļu industriālā zona. Un tas ir viss vēsts uz uzņēmēju darbības attīstību. Jā, protams, ir problēmas, ir negatīvas politika,
bet arī viss ir atkarīgs no cilvēkiem, kurus jūs ievēlēt domē. Ja runāt par pilsētas kopējo tēlu, tad mums ir pievilcīga pilsēta, ir vērts atbraukt, jo vairāki iedzīvotāji no mūsu Latvijas, no blakus teritorijām, no blakus pilsētām, brauc pie mums ciemos uz dažādiem pasākumiem. Un tie redz, ka Daugavpilī ir dzīva pilsēta, ir jautri cilvēki. Un uzskatu, ka tie cilvēki, kuri vēl nebija Daugavpilī, ir vērts atbraukt. Bet pat, ja jūs esat kaut ko izdarījuši, citi Latvijas iedzīvotāji to nav pamanījuši, tā šķiet pēc aptaujas rezultātiem? Es domāju, ka tie cilvēki varbūt nedzīvojuši Daugavpilī ilgu laiku, lai pamanītu, cik par šo 4 gadu laikā ir izmainījies mūsu pilsēta. Politiskā vide, kopumā iespējas par pilsētu, darba vietas un kultūras pasākumi vēl mums nav pagūvis Ruskulis kundze izteikties. Kāds ir jūsu politiskā spēka piedāvājums par to, lai uzlabotu Daugavpils tēlu visas Latvijas iedzīvotāju acīs? Jaunās konservatīvas partijas piedāvājums tēlu uzlabošanai ir tas, ka īstenībā Daugavpilī jābūt tuvāk Latvijai, jāiesaistās Latvijas pilsoniskā sabiedrībā arī visiem iedzīvotājiem, un tas arī ļoti veicinās šo iepazīšanu un tēlu, un to arī ļoti liels uzsvars jāliek uz mēdījiem, kas ir Daugavpils mēdīji, lai viņi popularizētu Daugavpili, un tieši ar tā pašiem mēdījiem, kas ir visā Latvijā. Protams, liels uzsvars ir arī paši cilvēki. Cilvēki pārvietojās, brauc uz citām pilsētām, un tie, kas atbrauc uz to Daugavpili, viņi jau ierauga, ka tik tiešām viņi ir skaisti, un viņiem vienalga, kādas politiskās skaislības notiek domē. Tāpēc īstenībā šeit vairāk jāstrādā uz turismu, uz piesaisti dažādu programmu, piemēram, kopēja biļeta, ka, piemēram, vilciens aiziet līdz Daugavpilī, un tad viņam ir apmeklēt dažādas iestādes, viņš var bez maksas vai kaut ko tam līdzīgi. Jūs pieminējāt mēdījus. Nu, tur jau iepriekš gan ar Latgales laiku ir bijušas problēmas ar politiķiem un viņu viedokļu paušanu un nevien ar to, kā šo jomu sakārtot, nevis vienkārši izmantot savas partijas vai varas partijas popularizēšanai. Kā izmantot ko popularizēšanu? Nu tā, lai cilvēki tiešām ticētu, ka tajā, ko raksta mēdīja par Daugavpili, ir tiešām tas, kas notiek Daugavpilī, nevis tas, ko grib uzrakstīt valdošā partija? Nu, tas ir cilvēciskais faktors. Īstenībā ar cilvēkiem ir jārunā. Un, protams, šeit ir jāuzsver arī šis faktors, ka daudzi cilvēki tik labi nerunā latviešu valodā, lai varētu tik labā līmenī nokomunicēt to, ko viņi vēlās pateikt. Un tad jau arī rodās šī iespēja variēt ar to tēmu, par ko tiek runāts. Paldies jums! Mums priekšā vēl viena raidījuma daļa, kurā politiķi būs sagatavojuši jautājumu jebkuram no saviem konkurentiem. Nu, tiemžēl 4 konkurenti nav šeit studijā, tādēļ viņiem nebūs iespēja paust savas atbildes, bet tie, kuri ir ieradušies, varēs aptaujāt cits citu, un mēs uzzināsim, kādu tie jautājumus tad politiķi ir sagatavojuši. Bieži vien tie mēs būtu asi, bieži vien mēs būtu arī kolēģiāli. Kādas ir attiecības starp partijām, kādi jautājumi, kurš kuram sagatavojas, to redzēsim pēc īsa brīža. Labvakar, RTV debatēs, šis jau trešais raidījums, un šovakar runājām ar cilvēkiem, kuri pretendē uz Daugavpils domi. Cilvēki, kuri nākamos 4 gadus vēlas saimniekot Daugavpilī, sarakstu līderi, mēra amata kandidāti vai viņu pārstāvi, kuri šovakar ieradušies studijā. Pirms ķeramies pie jautājuma konkurentam, pirms politiķi uzdod savus jautājumus, kurus sagatavojuši kādam no konkurējušajiem politiskajiem spēkiem, mums vēl kāds ļoti, ļoti būtisks temats, un tas ir pašu Daugavpils iedzīvotāju viedoklis par savu pilsētu, par savu pašvaldību, par darbu pilsētas domē. RTV ziņdienas apkopoja Daugavpils iedzīvotāju viedoklu, un tūdaļ varēsim ar to iepazīties. 3 vēlēšanās, 3 siventiņi, 3 tēva dēli. Dažādām tautām dažādas pasakas. Taču Daugavpilī iepriekšējā sasaukumā
Trīs partijas nav spējušas vienoties par stabilitāti, līdz ar to nomainījušies trīs dažādi mēri. Kurš no viņiem būs izrādījies gudrākais, tas tagad jāvērtē Daugavpils vēlētājiem. Gribas tikai to, lai deputāti būtu adekvāti cilvēki, lai viņiem būtu pietiekami augsts intelekta un prāta līmenis, bet pārējo, ja tas būs, viņi paveiks. Kas varbūt pēdējos četros gados šķitis ir labi izdarīts, kas varbūt nelīdz galam tā kā izdarīts pilsētā? Ļoti patīk promenādes, kuras ir parādījušās. Nu, tas, ko vairāk gribētos, lai ceļu stāvoklis būtu labāks. Labāk vairāk autobusu nopirkt nekā tos tramvajus, kas dara pa visu pilsētu. Bērni rotaļu lauko vajadzētu labāk. Nu, mums apsolīja, ka būs jau nākam gads šeit pat pagalmā, jo mums ir ļoti, ļoti vecs vēl tur padomju laiku. Tāpēc, nu, to apsolīja laikam būs, tāpēc tā, viss ir kārtībā, viss ir labi. Vienīgais, ka vajag medicīnas speciālists. Agrāk bija visi speciālisti Daugavpilī, bet tagad reizēm uz Rīgu jābrauc vai uz Rēzekni aizsūta uz Jēkabpili. Labiekārtošanu vajadzētu labāk veikt, apgaismojumu, tā lai skaistāk būtu. Paskatieties kā citur, Valmierā labāk kā pie mums. Skandina visi otra Latvijas lielākā pilsēta, kā Sanpēterburga Krievijā. Bet vai mēs esam kā viņi? Lūk tev otra pilsēta. Tieši nepārdomātas un necaurspīdīgas būvniecības skandāli pavadījuši vai pat tieši uzjundījuši nemitīgo varas mājiņas karuseli Daugavpilī. Ceļu pārvads, kura dēļ iedzīvotājiem jāpaliek bez dienas gaismas, aizdomas par koruptīviem darījumiem skolas sildzināšanā, katlu māja, kurai visdrīzāk zaudēts Eiropas Savienības līdzfinansējums. Man pieņemsim, ka Daugavpils iedzīvotājiem ir vairāki jautājumi attiecībā uz dažiem projektiem, kuru atdeve neatbilst ieguldījumiem. Piemēram? Ja, ir. Es pieņemsim, varu teikt par tramvaja sliedēm. Haotiskas pārmaiņas iepriekšējos četros gados piedzīvojušas arī vairākas pilsētas kapitālsabiedrības, kuru darbam nu pievēršušas uzmanību arī valsts uzraugošās iestādes. Savukārt privātā sektora pārstāvjiem, uzņēmējiem un investoriem nereti tāpēc pazūt vēlme pielāgoties Daugavpils varas pārstāvju untumiem. Gan ekonomiskas intereses, gan politiska saškaltība. Gan arī, es domāju, ka privātas ambīcijas, gan arī tas, ka Daugavpils iedzīvotāji ļoti liela mēra ir saškelti. Turklāt šo sašķeltību politiķi tikai veicina domes sēžu zālē uzsāktos ķīviņus, turpinot tiesās vai vietējos medijos. Šogad varbūt mazāk notiek tāda riešanās mediju vidē. Viens politikas uz otru mazāk rej un kliec uz otru politiku, bet joprojām var just, kura politika ausis, kurā medijā parādās. Kādā sakām vārdā teikts, ka ausis kust tiem, kas melo. Novēlo Daugavpilī godīgus jaunos domes deputātus. RTV ziņdienas apkopoja iedzīvotāju viedokļus pēc visām šīm sarunām, un mums ir četri tādi būtiski problēma jautājumi, kurus minēja vairums iedzīvotāju. Viens ir nepārdomātas un necaurspīdīgas būvniecības skandāli, haotiska pašvaldības kapitāla sabiedrība pārvaldība, pilsēta nav pretim nākoša uzņēmējiem, un politiķi, kuri kārto savas attiecības publiski vietējos medijos un pat tiesā. Jums būs iespēja izvēlēties katram vienu vai vairākas no šīm problēmām, kurām jūs redzat risinājumus, un tad sniegt atbildes, un kā jūs tos atrisināsiet. Bet vispirms es gribētu pajautāt tādu atskatu uz šo iepriekšējo sasaukumu, uz iepriekšējiem četriem gadiem. Trīs partijas, trīs dažādi domes priekšsēdētāji. No vienas puses tas ir haoss un nestabilitāte, no otras puses – varbūt tā arī te demokrātijai jāstrādā. Kāds ir jūsu viedoklis, Elksniņkungs? Pēdējie četri gadi ir parādījuši, ka Daugavpils pilsētai ir nepieciešama stabila dome, stabila domes vadība. Un šīs vēlēšanas Daugavpilī ir īpaši svarīgas,
jo katrs iedzīvotājs ir nozīmīgs, lai tomēr atbildētu uz jautājumu par stabilitāti vai par atkārtošanos šiem 4 gadiem, kuri nu jau ir galā. Saskaņas mērķis, mans mērķis ir uzņemties atbildību par savu pilsētu, atgriezt pilsētu mūsu iedzīvotājiem, apspriest ar viņiem svarīgākās problēmas, jautājumus, risināt tās kopīgi, gan izmantojot sociālās platformas, gan izmantojot publiskās domes sēdes, ko mēs esam ieviesuši, gan arī veicināt publiskas apspriešanas pašvaldību referendumu ietvaros. Un manā skatījumā šajās vēlēšanās iedzīvotājiem tajās ir jāpiedalās un jādod konkrēts mandāts konkrētam vienam politiskam spēkam. To mēs redzēsim vēlēšanu rezultātos. Prielāto kungs, jūsuprāt, trīs dažādi domas priekšsēdētāji ir haoss vai demokrātijas izpausme? Pirmkārt, tas ir demokrātijas izaugsme. Un jāteikt par mani, ar 4 gadu laikā es strādāju ar dažādiem politiskiem spēkiem. Mani atbalstīja, kad es būdams biju par priekšsēdētāju vietnieku, pirmo vietnieku un priekšsēdētāju. Man nav sarkanu līniju. Es atnācu strādāt. Mani atbalstīja mūsu iedzīvotāji. Un es 4 gadu laikā vienmēr biju pie varas un biju tas cilvēks, kur strādāja, risināja problēmas, kuras bija ļoti asas, arī kadreiz pildīju priekšsēdētāja pienākumus. Līdz ar to uzskatu, ka jebkuram politikam, kurš iet strādāt uz domi, jāprot vienoties, apsēsties pie galda, jābūt elastīgam un saprotošam, lai strādātu kopā pilsētas un iedzīvotāja labā, jo tas ir jebkura deputāta un politika mērķis. Paldies, Baršēvska kungs, jūsu vērtējums. Nu, mans vērtējums, laikam, drusku atšķirsies no iepriekšējo mēru teiktā, jo, principā, es uzskatu, ka tas ir bijis pietiekami liels kauna traipas Daugavpilī, jo tas gāja visu laiku ar skandāliem. Tas arī, zināmā mērā, parādīja, bija kaut kāds barometris tam, ko teica iedzīvotāji Latvijā par pilsētu. Un, manuprāt, nu, tam nevajadzētu vairāk tā turpināties, pat ja tas liekas, ka tā ir demokrātija. Ja? Kādā veidā tas notiek? Bet es vēl gribētu pieskarties, ja var vienai citai problēmai. To jums būs iespēja apspriest nākamajā turē. Skaidrs, labi. Tikai par iepriekšējiem gadiem. Tā kā, godīgi sakot, par šiem jautājumiem mūsu komanda pašlaik mēs noteikti sakām, ka mums nav sarkano līniju un ka mēs iesim tikai uz sadarbību, jo jāpārtrauc tas, kas ir bijis šajos 4 gados. Paldies jums, Aleksejev kungs, kā jūs vērtējat iepriekšējo domas darbu? Mans personīgais viedoklis vienmēr ir tāds, ka galvenais indikators ir rezultāts. Ja rezultāts tiek sasniegts arī ar šīm krēsla maiņām, nu, tad droši vien, ka tas ir ok. Ja tas traucē kopējām tēlam, tad mums ir jāpiestrādā arī pie kopējā tēla, kāpēc notiek šo krēslu mainība. Varbūt tas ir tiešām ar to pozitīvo zīmi. Bet, ja kopumā mēs paskatāmies, ka problēmas rodās pilsētai tad, kad viņai nav attīstības, tad, kad viņa stagnē. Galvenais, ja pilsēta attīstās, tas ir svarīgākais, kas uz ko ir jāliek uzsvars. Tāpēc mans personīgais viedoklis, ka jābūt rezultātam. Ja viņš ir tiek sasniegts, tas ir otrišķirīgs faktors. Paldies, Ruskulis kundze, jūsuprāt, demokrātijas izpausme vai haoss pašvaldībā? Gan tas sakarā ar to, ka, ja, piemēram, skatoties uz Liepāju, kur viņi nomainīja viens otru mēri, tad līdz ar to pie mums jau tas nebija savas gribas vēlēts. Ja? Tas īstenībā notika tādēļ, kad notika apvērstums. Bet es domāju, ka tas nav sliktākais gadījums, nu, protams, no cilvēka viedokļa jā, bet no otra viedokļa tas tomēr parādīja dažādas lietas, kas varbūt ir savādāk jārisina, un bija vismaz kaut kāds dialogs un opozīcija stipri vienmēr rosina vairāk darīt. Bet, protams, pašvaldība un iedzīvotāji grib stabilitāti Daugavpilī un nevis to, kas strīdās politiķi savā starpā. Dzelbs kungs, demokrātija vai bardaks? Es pateikšu to latgaliski bardaks, jā, jo pirmām kārtām cilvēks, kurš iet politikā, viņam ir jābūt vīram un goda vārdu ir jātur. Ja Elksniņa kungs ir pateicis, ka viņš ne ar vienu vairs neies koalīcijā un ies uz ārkārtas domas vēlēšanām, tad arī bija jātur savs vārds un jāiet uz ārkārtas domas vēlēšanām, kad bija tāda iespēja nevis vienoties ar
ekonomisko grupējumu pārstāvjiem, kuri šobrīd, diemžēl, Daugavpilī nosaka toni gan būvniecības iepirkumiem, gan arī citiem procesiem, kas tiek virzīti, un tādā veidā pielabināties un kļūt par pilsētas mēru, nenoturot savu vārdu, doto tanī brīdī tieši saviem vēlētājiem. Tāpēc es uzskatu, ka tiešām tas ir bardaks, kas ir novedis pie šīs nepolitiskās kultūras, kad mēs varam vienu dienu dot vienu solījumu, rītdien jau politiķis viņu atsauc, un nākošajā dienā viņš jau ir gatavs sēsties dar vēl nu pie galda, lai tikai saglabātu savu vietu domē. Paldies par jūsu viedokli, bet tagad atgriežamies pie tām problēmām, kuras minēja iedzīvotāji. Es vēlreiz atgādināšu šos četrus galvenos tematus, par kuriem runāja Daugavpilī aptaujātie cilvēki, un jūs varat izvēlēties vai nu vienu no šiem tematiem, jebkuru, vai ja minūtes laikā varat paspēt informēt par saviem problēmu risinājumiem, varat ņemt arī divus, trīs vai kaut visus četrus, atkarībā no tā, uz cik daudziem jūs varat paspēt izstāstīt savus risinājumus. Tātad nepārdomāta un necaurspīdīga būvniecība, haotiska pašvaldības uzņēmuma pārvaldība, pilsēta nav pretim nākošu uzņēmējiem un politiķu attiecību kārtošana publiski medijos un tiesās. Aleksejo kungs, jūs pirmais varat izvēlēties jebkuru no šiem tematiem. Es sākšu ar uzņēmējiem, jo, kā es jau teicu, ka palīdzot vienam uzņēmējam, kas nodarbina 10 vai 30 cilvēkus, mēs palīdzam 10 vai 30 ģimenēm. Un neapšaubāmi šī ir tā problēma, kurai ir jāpievērš diezgan liela uzmanība, lai viņa netiktu stagnēta. Jo mēs redzam, uz doto brīdi ir diezgan liela automatizācija un robotizācija notiek, kaut vai kā piemēram veikala kasēs, tagad ir pašapkalpošanas kasēs, un tas nozīmē to, ka turpmāko gadu laikā tās darba vietas jebkurā gadījumā sarūks, jo tas ir 21. Gadsimts, un tam nav jāpretojas, bet ir jāstrādā šodien, lai mēs varētu radīt turpmāk jaunas darba vietas un labi apmaksātas darba vietas. Mēs ļoti gribam, lai tās dialogs tiešām būtu ar visiem uzņēmējiem, lai viņiem viņu problēmu risināšana nebūtu atkarība no tā pazīšanas līmeņa Daugavpils pilsētas domē. Kuras problēmas vai kuru problēmu jūs risināsiet? Nu, tā kā es pēc speciālitātes esmu būvinženieri, tad varbūt ar celtniecības projektiem. No celtniecības projektiem piedāvājam risināt tādu lietu, kā īstenībā uztaisīt sākumā sistēmu, kā mēs pie viņiem vispār strādājam. Jo sanāk līdz šim, kad pie katra projekta mēs strādājam pēc citas sistēmas no tā, kas viņu vispār pasūta cilvēka konkrēta. Līdz ar to piedāvājam izstrādāt konkrētu sistēmu, lai viņa būtu caurskatāma, lai mazāk iejauktos politiķi tieši projektu uzraudzībā, izstrādē, lielāk uzsvaru likt uz darbu uzdevumiem, jo ko mēs redzam, ka projekti tiek izstrādāti ļoti nekvalitatīvi, līdz ar to ir pats svarīgākais definēt darbu uzdevumu projektētājiem, un tālāk daudz stingrāk kontroli gan uzraudzībā, gan izvērtēšanā. Projektus nekad nav laika līdz galam izvērtēt, vai viņi ir atbilstoši, vai viņus var stiprināt līdz ar to, arī vairāk uzraudzību tieši projektu izskatīšanā. Bet vai tās nav tas, ko Būvniecības valsts birojas jau ir izstrādājis un jau ir gatavs šāds mehānisms pieskatīšanai un uzraudzībai? Nu, viņi kontrolē tad, kad ir būvniecības process, bet tas jau ir par vēlu. Projekts top, piemēram, divus gadus iepriekš, ja? Un būvē viņi pēc diviem gadiem, un viņi ir vienkārši, viņi pārbauda vai atbilst projektam. Paldies jums, Zalbas kungs, kura no četrām problēmām jūs ņemsiet vai vairākas? Protams, ka es paņemšu vienu no galvenajām problēmām, kura šodien skar ikvienu Daugavpils iedzīvotāju. Tā ir haotiska pašvaldības kapitāla sabiedrība pārvaldība. Jo iepriekšējos četrus gadus mēs konkrēti redzējām, ka jebkurš mērs, kurš atnāk pie amata, uzreiz sāk bīdīt savas komandas cilvēku, lai viņš ieņemtu konkrētu uzņēmumu amatu, kaut arī viņam nav profesionālo zināšanu, viņam nav profesionālo iemaņu, bet viņš ir ieliktenis konkrēta politiskā pasūtījuma izpildei, kā tas ir bijis gan siltumtīklos, gan Daugavpils ūdenī, gan dzīvokļu komunālās saimniecības uzņēmumā, kā arī citos pašvaldības uzņēmumus, kur mēs redzam, tas pats Daugavpils satiksme ar tramvaju iepirkumiem, arī ir problēma, jo nevienā no šīm kapitāla sabiedrībām nestrādā profesionāls cilvēks ar atbilstošu izglītību, kurš varētu pateikt politiķim nē,
tāpēc, ka tā nedrīkst, jo viņam pārliecība ir, ka profesionāli to pieļaut nedrīkst. Bet jūs pats raidījuma sākumā minējāt, ka nepieciešams visu iepirkumu uzraudzības cilvēkus mainīt. Kā jūs garantēsiet to, ka tur atkal netiks ielikt savējie? Tā kā es arī teicu par iepirkumu cilvēkiem, tātad mūsu partijas galvenā nostāja ir atklāti godīgi konkursi, tieši tādi paši, kā es pats nokļuvu strādāt Rēzeknes namsaimniekā, būdams daugavpilietis, Rēzeknē saskaņa vada, bet tomēr Rēzeknes domes priekšsēdētājs izvēlējās citu ceļu, un viņš aicinos kapitāla sabiedrībām profesionālus cilvēkus, kuri pārzina atbilstības sfēru. Paldies jums. Tātad atgādīnu četras šīs Daugavpils iedzīvotāju minētās problēmas, kuras apkopoja RTV ziņdienas, tātad nepārdomāta un necaurspīdīga būvniecība, haotiskā pašvaldības kapitāla sabiedrība pārvaldība, pilsēta nav pretim nākošu uzņēmējiem un politiķa attiecību kārtošana publiski, medijos un pat tiesā. Elksniņa kungs, kuras problēmas jūs redzat atrisināmas? Visas četras. Varat minūtes laikā izstāstīt kā? Tieši tā. Sabiedrisko mediju neatkarību Daugavpilī mēs jau šajā sasaukumā es personīgi aicināju stiprināt un novērst ar Latvijas televīzijas studijas izveidi pilsētā, lai stiprinātu neatkarīgu sabiedrisku mediju pilsētā. Un kas mainījās? Latvijas televīzija šādu piekrišanu nav devusi, jo nepietiek valsts finansējuma. Mēs piekritām arī no pašvaldības budžeta to finansējumu. Nākamā problēma? Otrais ir jautājums saistīts ar necaurspīdīgiem būvniecības iepirkumiem. Diemžēl ir jāstiprina kapacitāte attiecībā uz tehniskām specifikācijām, uz attiecībām starp projektētājiem un būvniekiem, iesaistot lielā mērā Daugavpils pilsētas revīzijas nodeļu un revidentus pārbaudot tās problēmas, kuras lielā mērā izlien gaisā, ir īpaši ar papildus darbiem. Attiecībā uz uzņēmēju atbalstu mēs, piemēram, realizējot COVID programmas ietvaros, esam uzaicinājuši piedalīties mūsu vietējos uzņēmumus sociālo paku veidošanā, lai viņu stimulētu vienlaicīgi. Tātad tās problēmas risinājumu jūs nepaspēsiet izstāstīt. Tagad problēma ļoti daudz varat izvēlēties, kuru problēmu jūs zināt, kā atrisināt. Es nepiekritu, ka pašvaldība nepalīdz uzņēmēju darbību. Tikai pēdējo laiku gada laikā mēs palīdzējām uzņēmēju darbībai, piemēram, ka Latvijas maiznieks atvērti jauno ražošanas noliktuves ēku. Tagad palīdzējam ar piekļuvi un piebraukšanu Belmast uzņēmumam, lai viņi izveidotu jauno optikas ražošanas uzņēmēju darbību Pulsar. Kadreiz, kad būvējam ceļu Dunduru vai Valkas ielā, palīdzējam uzņēmējiem darbībai attīstīties, izbūvējot blakus jaunos inženierkomunikācijas ceļus un stāvlaukumu. Izbūvējot degradēto un renovēt degradēto teritoriju Krīžovu mikrorajonu, mēs palīdzējam izveidot Latraps noliktavu. Tāpat arī mēs palīdzējam COVID laikā samazinājam nekustamo īpašumu nodokli. Nu, ja jūs palīdzējāt, tad valsts kontrolē par šo palīdzību ir cits skatījums, un arī no šajā ziņā izskan pārmetumi. Jābūt pamatojumam tieši par kuru sferu vai kuru uzņēmēju darbību bija garām vai pretiesisks kaut kāds lēmums vai risinājums. Mums joprojām ir šīs četras iedzīvotāju minētās problēmas. Barševskungs, kurām jūs zināt risinājumu? Jā, un es laikam sākšu ar šim nu, iespējams koruptīvajiem vai nelikumīgajiem darījumiem būvniecībā tā tālāk, jo mūsu universitāte, kas atrodas Daugavpilī, visu laiku arī kaut ko renovē, būvē un tā tālāk. Un šeit es dalīšos ar savu pieredzi, jo kā to var izskaust, un teiksim, es uzskatu, ka universitātē mēs to pilnībā esam izskauduši. Visus speciālistus pašā sākumā, būdams rektors, es saicināju kopā un uzaicināju knaba cilvēkus, kuri vienkārši ar viņiem visiem izrunāja, izstāstīja un tā tālāk detaļās. Otrais tālāk es sekoju iepirkumu komisijām un tā tālāk, ja kaut mazākās šaubas radās, ka ir kaut kādas nianses, mēs vienkārši mainījām šos te cilvēkus. Pašlaik jūs varat droši prasīt Daugavpilī būvniekiem, ar Daugavpils, visi teiks, ka ar Daugavpils universitāti nav iespējams sarunāt, tāpēc, ka tur ir vajadzīgi kvalificēt speciālisti, vajadzīgs, lai būvuzrauks strādā pasūtītāja interesēs, nevis būvnieka interesēs un tā tālāk. To mēs zinām un to mēs esam gatavi arī ievies šeit pilsētā. Vismaz mums tas ir izdevies. Paldies jums. Jūs skatītāji dzirdējāt un arī jūs politiķi dzirdējāt savu konkurentu
risinājumus šīm četrām problēmu jomām, kuras minēja Daugavpils iedzīvotāji. Ja kādam ir kādi iebildumi pret to, ko jebkurš no konkurentiem minēja kā risinājumu, tagad ir iespēja izteikties. Nevis stāstīt par savu redzējumu, bet nokritizēt konkurentu vai pamatot, kādēļ tas nav labs risinājums vai kādēļ tas nav iespējams. Kuram ir ko teikt? Lūdzu. Jā, es gribētu piebilst par Prilatova kunga teikto, tomēr runājot ar lielajiem investoriem ir vajadzīga politiskā stabilitāte pašvaldībā un zemes korupcijas līmenis, lai nebūtu pieprasījumu no politikiem par kukuļiem, kad viņi piedalās pašvaldības zemes nomas tiesībās, jā, un kad konkrēti ir tā caurspīdīgā politika, ka pašvaldība tiešām ir atklāta un aiz šiem konkursiem nestāv sautīgas intereses no politiķu puses. Jo, piemēram, uz 2017. Gadu Daugavpilī bija lielā vienošanās ar trīs uzņēmējiem, kuriem bija jāienāk Daugavpilī, bet no 17. Gada līdz 21. Gadam pilsētu vada tie politiskie spēki, kas šobrīd viņu vada, un viņi ir pazaudējuši šos lielos investorus. Un runājot ar vienu no investoriem Rīgā, investors ir pateicis, ka mums nosauca konkrētus ciparus, mums nosauca konkrētus noteikumus, kādā veidā mēs varēsim dabūt šo zemes gabalu, lai mēs varētu attīstīt tur savu uzņēmumu. Paldies jums. Kam vēl ir kritika par konkurentu teikto? Jā, lūdzu. Es varbūt vienkārši pāris vārdos, pat ne kritika, šoreiz pat drusku pat atbalstīšu oponējot Latgales partijai. Galvenais, lai būtu rezultāts. Manā skatījumā šajos četros gados rezultāts bija slikts, pietiekami slikts domes darbam, jo mēs redzam IKP daļu, Daugavpils kopējā IKP daļā un tā tālāk. Tiešām ir galvenais, lai būtu rezultāts. Kam vēl ir ko piebilst par konkurentu teikto? Nu, man varbūt ir piebilstams tieši pa uzņēmēju darbību, jo mēs visu laiku gaidām, lai nāk nezinu kādi investori, nezinu no kurienes, ja? Bet īstenībā mums ir bagāta pilsēta ar bagātiem pieredzes un izglītības bagātiem cilvēkiem, kuri paši var uzsākt savu uzņēmēju darbību. Un es domāju, ka Daugavpilī ļoti maz impulsi programma, kura strādā uz tādiem uzņēmējiem, bet tas ir īstenībā daudz par maz. Vairāk vajag iedrošināt pašas Daugavpils iedzīvotājus, uzsākt uzņēmumus un ražot vai sniegt pakalpojumus, vienmēr sakot ar atbalsta centru tieši uzņēmēju darbības uzsākšanai. Jelksniņkungs, jūs vēl gribat kritizēt kādu no konkurentiem? Daugavpilī ir nepieciešams Daugavpils iedzīvotāju vēlēts domes priekšsēdētājs, kuram būtu atbalsts. Cerams, ka tāds būs. Daugavpils iedzīvotāju. Iedzīvotāju, ne politisko partiju. Jūs ierosināt kardināli mainīt vēlēšanu sistēmu? Mēs to jau ierosinājām Saimā 2012. Gadā darīt. Lai būtu skaidrība, stabilitāte, lai būtu iespēja runāt ar lieliem spēcīgiem investoriem, ir īpaši attiecībā uz jaunu darbu vietu radīšanu. Un mēs to esam arī parādījuši, piemēram. Kāpēc to nevar darīt ar šā brīža vēlēšanu sistēmu? Tāpēc, ka šā brīža vēlēšanu sistēma paredz koalīcijas līgumus, paredz politiskos partnerus, kuri vienā vai otrā brīdī kāreiz pieprasa pievērt acis uz tām korupcijas problēmām, kuras ir bijušas iepriekš. Nu, pieņemsim. Klīneru atkritumu apsaimniekošanas līgums pilsētā, kad iedzīvotāji vairāku gadu garumā ir pārmaksājuši miljonu eiro par atkritumu izvešanu, kurš tika izlabēts un kura iepirkuma komisijā piedalījās, piemēram, cienējamais Dalbes kungs. Bet nosakot viņu kā līgumi tomēr ir nu, diezgan ierasta praksa un tas neatiecas tikai uz Latviju. Un turklāt nākamā sasaukuma deputāti tiks ievēlēti tā, kā paredz šā brīža vēlēšana likums un arī domas priekšsēdētāji ievēlēs deputāti un būs kaut kāds koalīcijas līgums. Līdz ar to, kas tad notiks nākamās četras gadus? Tieši tādēļ mūsu pozīcija ir atgriezt pilsētu mūsu pilsētniekiem un iegūt maksimālo atbalstu no mūsu iedzīvotājiem, lai tā atbildības nasta nebūtu tā, ka daži izsakās, vai nu nekonkrēti, vai rādot ar pirkstu uz visiem, izņemot sevi. Bet lai būtu konkrēts vārds uzvārds tam politikiem, amatpersonai, kura atbildēs par pilsētu, paldies, būs savas pilsētas saimnieks turpmākos 4 gadus. Nākamais sasaukums strādās tā, kā tas tiks ievēlēts saskaņā ar šā brīža likumu.
Mēs varam pāriet pie mūsu raidījuma noslēdzošās daļas, kurā katrs no jums ir sagatavojis vienu jautājumu jebkuram no konkurentiem. Atbildē laiks 1 minūte. Ir iespēja arī piebilst, iebilst un oponēt. Un Zalbas kungs ir pirmais, kurš uzdod savu jautājumu. Miniet, kam jūs to adresējat un tad nosauciet pašu jautājumu. Jautājums būs Ruskulis kundzei, jo es uzskatu, ko šo jautājumu nevar uzdot šī brīža domes pārstāvošajām partijām, jo tas ir saistīts tiešām ar videi draudzīgo transportu. Jā, un tāpēc Ruskulis kundzei būs jautājums par to, vai jūs arī uzskatāt, vai jūsu partijā arī uzskata, ka Daugavpilī ir jāveido jaunas tramvaju līnijas, kuras ir domātas tikai, lai atbalstītu konkrētus būvniekus, vai tomēr ir Eiropā jau citi videi draudzīgi transporta pakalpojumi, kurus varētu ieviest un kuru uzturēšana ilgtermiņā ir daudz lētāka nekā tramvaju uzturēšana. Paldies par jautājumu. Jaunā konservatīvā partija, kuras ministrs ir satiksmes ministrs, īstenībā ir sniedzis šo atbalstu arī Daugavpilī ar jaunu tramvaju līnijas būvniecību. Tas, protams, ir ļoti atbalstāms, jo tā ir Eiropas Savienības nauda. Kas attiecās tieši uz vidēji draudzīgu transporta veidu, protams, ir visdažādākie veidi, kā vidēji draudzīgas transporta veidus ievies pilsētas satiksmē, un tas ir noteikti nepieciešams un vajadzīgs. Ekonomiskais pamatojums, cik pamatot ir šī līnija un cik būs labāka satiksme ar lielāko mikrorajonu jauno Forštati, un kā vispār ir laba satiksme ar visiem, tāds pētījums nav veikts, un tas ir nepieciešams veikt un uzlabot šo satiksmes pārvaldību pilsētā, lai viņa būtu ātra, mobīla un izdevīga, ekonomiski pamatota. Bet tomēr Zalbas kunga jautājums bija par tramvaju kā transporta veidu vispār vai par konkrētu iepirkumu? Nē, par konkrētu projektu. Jo šobrīd satiksmes ministrija un dome virza projektu par jaunas tramvaju līnijas uz nekurieni, caur nekurieni, būvēšanu. Jā, tātad, jā, protams, viņa ir domāta uz lielāko guļam mikrorajonu pilsētā, bet es uzskatu, ka tomēr to visu var darīt nesabojājot apkārtējo vidi, netraucējot eksistējošiem attīstības iespējām konkrētajā jaunās Forštates mikrorajonā, un ir pietiekoši daudz alternatīvo variantu par videi draudzīgo sabiedrisko transportu, kuru pašvaldībai, protams, ir jāievieš, jo Daugavpils 2016. 2017. Jā, gadā ir ieviesusi. Līnija, vai jūs vēl pētīsiet? Pirmkārt, līnija jau ir atbalstīta, vienkārši tagad noteikti ekonomiskā pamatojuma izstrāde šīs līnijas izmaksām. Līdz ar to, līdz 23. gadam viņi ir jāizbūvē, jo no Rīgas atņemtā nauda piešķirt Daugavpilī. Protams, būtu muļķīgi Daugavpilī neizmantot šo situāciju. Paldies, tagad jūs varat uzdot savu jautājumu kādam no konkurentiem. Tātad man būtu jautājums kādam no mēriem. Nu, varbūt es Elksniņa kungam šo jautājumu uzdošu. Esmu piedalījusies vienā iedzīvotāju sapulcē pa māju pārvaldīšanu. Jūs ļoti entuziastiski runājāt ar māju pārvaldījumu, cik viņi ļoti vajag siltināt un runāt ar iedzīvotājiem. Tas bija, ja nebaldos, 15. vai 16. gads, tas bija sen. Nu, un tad es gribu uzdot tādu jautājumu. Sakarā ar to, ka bija autumprogramma. Tātad autumprogrammā tika dalīts 166 miljoni piešķirti māju siltināšanai un atjaunošanai, kur 50% varēja saņemt Eiropas naudu un tikai 50% jāiegulda pašiem. Tātad mans jautājums. Daugavpils šī programmā no 980 projektiem, kas tika iesniegt, iesniedz tikai 4 projektus. Sakiet lūdzu, ko jūs darījāt, lai būtu vairāk šādi projekti? Jo, piemēram, Liepā iesniedz 99 projekts. Paldies par jautājumu. Attiecībā uz manu periodu, kad es vadīju Daugavpils pilsētas domi, mēs viennozīmīgi atbalstījām Daugavpils iedzīvotāju, Daugavpils māju dalību autum projektā. Un tas visnotaļ bija svarīgs un vajadzīgs. Mēs personīgi aicinājām
iedzīvotājus, māju vecākos, rīkojām kopsapulces, lai šāda veida projektā piedalītos arvien vairāk mūsu pilsētas iedzīvotāji. Bet kāpēc tikai četri? Diemžēl varas maiņa ir ieviesusi savas korekcijas minētajā procesā. Un mūsu laikā šajā projektā pieteicās 2017. Gadā, laikā, kad bija domas priekšsēdētājs 3 mēnešus, es nemaldos divas mājas, Nometņu iela 66 un Sporta iela 2. Viņa arī ir tajā projektā? Tieši tā, viņa arī ir tajā projektā. Viena no tām nebez problēmām attiecībā uz būvniecības procesa norise šobrīd, kas draud no Altuma puses veikt korekciju līdz pat 100% apmērā attiecībā uz granta līdzekļiem, tā iemesla dēļ, kad 2020. Gada vasarā pretiesiski tika pagarināti līgumi attiecībā uz minētā projekta realizāciju, kad nekvalitatīva būvniecība bija pamats nepiemērot līguma sodas attiecībā uz projekta realizāciju. Kungs, vai jūs saņēmāt atbildi uz savu jautājumu? Nē. Mēs joprojām nezinām, kāpēc tikai četras. Jo es uzskatu, Latvijas otrā lielākā pilsētā, kur vairākās 700 daudzstāvu dzīvojamās mājas, ir tikai 4 projekti iesniegt šai atbalsta programmā. Tas ir vienkārši iepriekšējo domju nolaidība. Es absolūti ar uzklausu kundze piekrītu, ka tā ir absolūta nolaidība un atbildīga par to ir dome ar tās visiem pēc būtības deputātiem un ar necārspīdīgu dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmumu pārvaldību. Tai skaitā arī mēs, un mēs varam teikt, ka laikā, kad mēs vadījām domi, tad vairāki projekti, kurus kāreiz jūs minējāt, tika arī izstrādāti un iesniegti. Tālāk. Paldies. Šis jautājums pagaidām būtu izrunāts. Aleksejo kungs, kam jūs esat sagatavojis jautājumu? Es gribu uzdot jautājumu Baršievska kungam, kurš patiesībā man jau kādu laiku ir... Es viņu gribu jau kādu laiku uzdot... Ikdienā es arī pildu Daugavpils pilsētas Tomas priekšsēdētāja padomnieka funkcijas tieši investīciju un biznesa attīstības jautājumus un strādāju pie jauniem investoriem un runāju ar vairākiem investoriem. Un investori pirms nāk, kad mēs viņam prezentējam arī mūsu pilsētu un mūsu to koncepciju un vīziju, viņi prasa vairākas lietas. Pirmām kārtām viņi prasa par pašvaldības stabilitāti un valsts atbalstu, ko mēs viņam nodrošinām, es domāju, par valsts atbalstu. Otra lieta par ilgtermiņa stratēģiju, ko viņi prasa tieši pilsētas ziņā. Trešā vieta par darbinieku dzīvokļu fondu, ko pie kā mēs jau strādām. Un ceturtā lieta, pati galvenā, kāds ir mans arī jautājums, vai universitāte, kas ir mūsu galvenā universitāte, spēs viņam turpmāk pielāgoties tām profesiju kategorijām, kuras būs viņam nepieciešamas. Un tas ir tāds ļoti nopietns jautājums tieši sadarbībai, cik universitāte spēja pielāgoties potenciālu investoru lietām, jo varbūt tās mums Rīgas Tehniskā universitāte tikai 2 gadus skolo. Šķiet, ka jautājums ir skaidrs, Baršievska kungs. Jā, paldies par jautājumu, un patiesībā tas ir ļoti labs un būtisks jautājums, jo es visu laiku arī pašlaik mēs savā programmā, kur ir vairāk universitātes cilvēki pārstāvēt iz EZS, mēs sakām to pašu pilsētas domē un universitātē jāstrādā soli. Visos šajos jautājumos. Tie investori, kas nāk uz domi, viņi pēc tam ļoti bieži nāk arī pie mums uz universitāti runā. Ja? Universitāte, mēs pašlaik maksimāli mēģinām būt fleksibliem un pielāgot šīs te programmas. Tādā veidā, piemēram, tas pats WebHelps, kas tagad ienāca Daugavpilī, un kā jūs ziniet, pateicoties atkal sadarbībai ar universitāti, viņi ļoti strauji paplašina savu darbību un tā tālāk. Mēs uz to strādājam, cik mūsu spēkos tas ir iespējams. Protams, mūsu lielākā varbūt Daugavpils universitātes problēma, ka mums nav šis inženieru zinātņu virziens, un ka inženieru zinātņu virziens pilsētā kā tāds drusku pieklibo tādā ziņā, ka cilvēki iestājas filiālē ar tevu, 2 gadus nomācās un aiziet uz Rīgu un atpakaļ nenāk. Ja? Šo jautājumu mums jārisina kopā, mēs abām rokām par. Super, paldies. Paldies jums. Baršievska kungs, tagad jūs jautājums, kuram jūs esat sagatavojis savējo? Lai gan mēs jau esam šodien daudz runājuši par to, bet es atkal tomēr pieskaršos ar šo jautājumu, es laikam uzdošu Elksniņa kungam, jo viņš ir vienīgais, laikam, vai es varbūt kļūdos, vēl kāds ir bijis, kas 2 reizes šajā periodā ir bijis mērs. Un es esmu biologs pie tam, daudz zinu, ka pasaulē arī pietiekami atpazīstams savā jomā, un man būs gandrīz biologisks jautājums.
Un šis jautājums intriģējoši. Jā, šis jautājums būs tāds. Skatoties uz iepriekšējo domes darbību, kur es jau vairākas reizes izteicos un uzskatu, ka viņš bija, nu, tas tā nedrīkst turpināties šie te strīdi, nebeidzamie kašķi un tā tālāk un tēla graušana. Un man neviļus ienāca bioloģisks salīdzinājums tāds ar ļoti skaistiem tūkstneša dzīvnieciņiem surokātiem. Un kad surokātiem pēc sejas viņi visi ir ļoti mīļi un skaisti, ja? Bet kad nonāk lieta par labāko kāpuru lauku atsišanu, tad sākas, parādās niknums un viss pārējais. Mans jautājums Elksniņa kungam. Nu, pirmkārt, kā viņš pats vērtē to, kas ir, nu, divas reizes būdams mērs, kas ir noticis. Un otrs, kā izdarīt, lai teiksim, nu, nākamajā sasaukumā mums vairāk nevajadzētu man salīdzināt mūsu cienījamos deputātus un neuztariet to par atvainojumu, par kaut kādu ar mīļiem pūkainiem dzīvnieciņiem, kuri mēdz būt dažādi, ja? Kā izdarīt, lai tā nebūtu, un vai arī būs sarkanās līnijas kaut kādas? Elksniņa kungs, jūs varat izvēlēties bioloģijas vai politikas jomā atbildēt? Varbūt sāksim ar bioloģiju. Būtu lokans politikas, būtu domes priekšsēdētājs. Bet prastiem vārdiem, cilvēcīgiem vārdiem runājot, tad katru reizi, kad es kā domes priekšsēdētājs atklāju vai nu notiekošo Daugavpils siltumtīklos, un tas ir saistīts ar mūsu solījumu realizāciju attiecībā uz privātiem siltumpiegādātājiem, oikistiem, kuri saņem lielāku atbalstu ar maksājumiem par elektroenerģiju, iepērko to divi tik dārgāk. Tā automātiski Elksniņš zaudē savu amatu, jo sāk realizēt privāto iztumšanu no uzņēmuma. Tas ir noticis abas divas reizes. Kā to novērst? Kā tikko mēs sākām skatīt jautājumu attiecībā uz likumībām dzīvokļu komunālā saimniecības uzņēmumā, kādēļ tikai dažas mājas piesakās automātiski notiek Daugavpils pilsētas domē apvērsums. Novērst to ir iespējams tikai un vienīgi ievēlot Daugavpils pilsētas domē jaunus, bez politiskās aizmugures, bez lielu oligarhu ietekmes, neatkarīgus cilvēkus, kuri varētu strādāt pilsētas labā. Un visnotaļ mana iekšējā pārliecība ir par to, ka domes priekšsēdētājiem lielās pilsētās ir jābūt iedzīvotāju vēlētiem. Gadījumā, ja kā šobrīd... Tas tik drīz nemainīsies. Bet mēs tomēr to ceram kopš 2012. Gada. Gadījumā, ja tas tā nenotiks, un kā šobrīd vēlēšanas notiks ar politisko partiju sistēmu, tad tomēr iedzīvotājiem ir jāizvēlas no jebkurš no šeit pārstāvētiem politiskiem spēkiem. Bet tikai viens, lai jautājumi par korupciju, par necaurspīdīgu pārvaldību, par namiem, par uzņēmējiem, par mediju situāciju un lomu pilsētā varētu uzdot konkrētam cilvēkam, saņemot konkrētas atbildes. Nevis kā tas ir šobrīd, kad nu, Rusklis kundze atklāti ir parādījuši, kur tad no mēriem tad šis jautājums tad tomēr ir jāuzdot. Jā, attiecībā pēc kompetences. Jūs saņēmāt atbildi par zvēriņiem? Nē, kopumā jā, tas bija tēlains salīdzinājums, vienīgi varbūt par sarkanajām līnijām. Saskaņa nav tas politiskais spēks, kurš ir jebkad Latvijas politikā ne pašvaldību, ne valsts līmenī ir vilcis sarkanās līnijas, bet kad mēs redzam, kad notiek pretiesiskās darbības, mēs esam nelokāmi un amati šajā gadījumā nav tie, kas mūs noturēs. Paldies jums. Prelāto kungs, tagad jūs jautājums. Kam jūs to uzdosiet? Es uzdošu Elksniņa kungam. Jūs iestēties pret profesionālo skolu apvienošanu mūsu pilsētā. Kā jūs to plānojat panākt? Un ja šīs jautājums nav pašvaldības kompetence, bet ir izglītības ministrijas kompetence. Paldies par jautājumu. Profesionālās skolas tik tiešām ir izglītības ministrijas paspārnē. Taču gan likums par pašvaldību, gan Eiropas pašvaldību harta nosaka, ka arī profesionālā izglītība ir pašvaldības, respektīvi manas sētas, manas drūvas skarošs jautājums. Un līdzīgi, kā
līdz šim virkne izglītības ministrijas pieņemtie lēmumi sabiedrībā izraisīja lielu rezonansi, it īpaši ar pieeju, ka tie, kas slēdz skolas, tie būvē cietumus, tad mana personīgā pārliecība, mana iekšējā pozīcija ir stiprināt gan profesionālo izglītību mūsu pilsētā, gan vidēju izglītību, gan arī augstskolas. Un ja, ar Daugavpils universitātes piemēru, kā jūs to panāksiet? Ar Daugavpils universitātes piemēru, kad Daugavpils pilsētas domē tika pieņemts lēmums par atbalstu Daugavpils universitātes statusu saglabāšanu. Kad mūsu kolēģi Saeimā iesniedza priešlikumus trešajam lasījumam likuma projektam un arī otrajam, lai saglabātu universitātes statusu, mēs kopā arī ar Baršiesku kungu, arī ar daudziem šeit pārstāvētiem kolēģiem spējām vienoties un viņu saglabāt. Līdzīgi Paldies ir Daugavpils... Paldies jums par atbildi, mēs sapratām. Līdzīgi tagad ir laiks jūsu paša jautājumam, kuram no konkurentiem jūs to esat sagatavojis. Es uzdošu jautājumu par Latavu kungam. Ir zināms, ka beidzās apkura sezona pilsētā. Sāksies jauna 2021-2022 gada apkures sezona. Līdz šim brīdim nav noslēgts līgums attiecībā uz dabas gāzes piegādēm. Jautājums gaužām vienkārši. Kad tas tiks darīts un kāds būs siltuma enerģijas tarifs jaunai apkures sezonai? Lūdzu, Prelātau kungs. Paldies par jautājumu. Pagājušajā gadā, 2020. Gada septembrī, mēs panācām viszemāko tarifu starp lielām pilsētām 62,56 eiro centi par eiro par megavatu stundu. Un šīs te apkures sezonas bija veiksmīgs priekš mūsu pilsētas. Jā, patiešām uz doto momentu nav noslēgts līgums par dabas gazas piegādi, un tas ir moments, kurš uz doto momentu tiek risināts, un pat cik siltumtīkļiem bija apkures sezona peļņa, mēs to samaksātu no iedzīvotāja naudām peļņu, tagad varam izmantot tarifa stabilizācijā. Un pašlaik mums to, mēs to panācam un tarifu arī saglabājam. Uz doto momentu ir iespēja līdz 1. Janvāra 2022. Gadā saglabāt esošo tarifu. Tātad tas paliks nemainīgs, tāds kā bija iepriekšējā ziemā. Paldies jums par atbildi. Paldies visiem politiķiem, kuri pretendē uz Daugavpils domi. Atgādināšu, ka pretendē 10 sarakstu, bet tikai 6 partiju pārstāvjiem pietika drosmes un atbildības pret saviem vēlētājiem ierasties šeit studijā un piedalīties publiskās diskusijās. Šajā raidījumā tas arī viss. Atgādināšu, ka raidījums toks sadarbībā ar Nacionālo elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomi un portālu TVNet. Nākamajās debatēs diskutēsim ar Jelgavas politiķiem.